Re, viss ēters ir te! Jaunajam darba samaksas paaugstināšanas grafikam pedagogiem jāstājas spēkā līdz ar nākamo mācību gadu. To šodien ar izglītības ministri pārunāja Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība. Atlikusi vēl nedēļa, kuras gaitā abām pusēm jārot kompromiss arī par otru streika vienošanās prasību – slodžu sabalansēšanu. Un turpina Dinī Emeļa Jānova. Kad un kā pedagogiem palielinās algas, bija jābūt skaidram jau decembra sākumā. To paredzēja vienošanās, ar ko izdevās novērst pedagogu streiku. Taču valdības izveides kavēšanās dēļ arotbiedrība piekrita gaidīt vēl līdz februārim. Pēc šodienas tikšanās tapis skaidrs, ka pagaidām domstarpību par pedagogu darba samaksas paaugstināšanas grafiku šobrīd nav. Arotbiedrība gan vēl veiks aprēķinus, lai varētu plašāk komentēt ministrijas piedāvājumu. Tas, kas ir nodefinēts streika prasībās, lai grafiks sāktos ar šī gada 1. septembri. Tā varbūt bija lieta, par ko mums tā svarīgākā diskusija, ka šogad tas ir 1. septembrī. Un nākamais solis ir, ka mēs pēc tam šos grafikas soļus veicam no 1. janvāra, lai tas iet kopā ar budžeta gadu. Par otro streika prasību, slodžu sabalansētību, diskusija vēl nav sākusies. Tas būtu jāskar visām pedagogu grupām, līdzīgi kā arī algas grafikam, sākot no pirmskolas līdz augstākajai izglītībai. Tā kā darbs turpinās un droši vien līdz 1. februārim arī kopīgo mājasdarbu veiksim. Skolotāju atalgojuma pieaugumam jānotiek līdz ar skolu tīkla pārskatīšanu, uzsvēra ministre. Par to gan atbildīgas ir pašvaldības. Dinija Jemļanova, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.